Re! Viss ēters ir te! Šodien Venēcijā tiek atklāts Latvijas paviljons Venēcijas bienāles 59. Mākslas izstādē. Mākslinieču duets Skuja Braden, jeb latviešu keramiķa Ingūna Skuja un Melisa Breidene no ASV, šogad iespaidīgi pārstāv Latviju ar kopīgi veidoto izstādi. Apgleznota porcelāna instalācija, kas sastāv vairāk nekā no 300 objektiem, un tēlaini ar humoru ataino dzīvojamo telpu un pasaules kopainu. Šeit cilvēku plosma ir milzīga. Visi, kas atnāk, mums saka tieši acīs. Viņi saka, mēs esam izgājuši visu, un jūs ir mums mīļākais paviljons. Un mēs esam vienkārši labi vienreiz pasaka, otrreiz pasaka, un trešoreiz jau sāc ticēt, ka tā ir, un visi atcauc ar to, ka te ir māksla, kas ir ar humoru, un viņa nes prieku. Kā? Karš Ukrainā savā ziņā iespaidoja un varbūt mainīja jūsu mākslas darbu uztveri. Tas, ka mēs politiski sekojam tam Putina gājieniem, ka tā pirmā vāze mēs radījām, tas bija pateicoties Krimai, ja? Kad Latvijā vēl tā kā īsti nesaprata, kas notiek, ja? Un mums to vāzi tā kā neļāva izlikt, tāpēc, ka baidījās. Ja tā vāze nunāks līdz šeienai, tā kā nagla uz galvas, un viņi ir uz grīdas, un galvas kā uz ripu ārā. Un atsauksmes ir pārsteidzoši labas, visi, kas ienāk pirmā reakcija, tiešām ir vau, un tas ir tik efektīgi un negaidīti un pārsteidzoši. Un jāatzīst, ka mēs šogad esam, man liekas, tiešām trāpījuši tad absolūtā desmitniekā, jo mēs, ja mēs izstaigājam lielo izstādi, kur ir kurējusi Cecilija Alemāni, tad mēs redzam, ka visas tās tēmas un tā vizualitāte, kas parādās lielajā izstādē, turpinās ar ļoti organismu mūsu pasaulionā. Māksliniecēm jau ir daudz dažādu piedāvājumu veidot izstādes citās vietās. Kopīgajam darbam mākslinieces izvēlējās tēmu tirgot ūdeni upes malā, iespaidojoties no dzenbudistu filozofijas, savijot Kalifornijas brīvdomīgo garu ar postsociālismu dzīves pieredzi. Papildus Venēcijas bienālē oficiālajā mākslas notikuma kalendārā iekļauta Eiropas kultūras centra Itālijā organizētā starptautiskā laikmetīgās mākslas izstāde personīgās struktūras refleksijas, kas pulcē mākslinieks no visas pasaules. Tajā piedalās arī Latvijas Mākslas akadēmijas rektors Kristaps Zariņš. Anete Lesīte, Andris Priedītis, Gustavs Kukainis, Latvijas televīzija.